Es esmu sveicināts, mīļās radio Merkurs klausītājs un klausītāji. Kā katru sestdienu, pulksten 10:00, ar atkārtojumu nākošajā piekdienā pulksten 16:00, mums skan raidījums gaita. Un raidījumā gaita mēs runājam par dažādām problēmām. Un tā kā šis ir ieraksts raidījums, tas ir pusstundu raidījums, tad mums arī tas apjoms nav tik liels kā varbūt citos raidījumos, bet mēs īs un kodolīgi mēģināsim tikt klāt pie lietas būtības. Un lietas būtība mums šodien skaidros Ģirds Ozoliņš. Ģirds Ozoliņš ir viens no zaļās kustības aktīvistiem. Un šodien Ģirds Ozoliņš noteikti mums stāstīs par tādām lietām, kas ir ļoti svarīgas tieši zaļās kustības sakarībā. Labdien, Ģirds! Labdien! Nu, šodien varētu būt runa par tīri tādām tehniskām lietām un par kuģiem. Tagad kuģi ir kļuvis sarežģītāk nekā kādreiz bija būru kuģu laikmetā, un arī kravas ir kļuvušas bīstamākas daudz. Un mūsu vērība piegrieza tāds apstāklis, kad kuģi, kur pārvadā lejam kravas dažāda tipa, tas ir naftas produkti un arī ķīmiskās, dažādas ķīmiskās šķidrās vielas. Tādā principā runa ir par šķidrumiem, jā? Tā, normatīvi viena lieta, bet nelaimi pastāv tādī apstākli, kad uzpildot nu, šo kuģi vai otrādāk, no viņa nolējot uz krasta kaut kādām tilpnēm, rodās šīs kravas izgarojumi. Tie ir neizbēgami. Nu, tie izgarojumi vispirms ir arī, nu, var teikt, ir zudumi pašam saimniekam, kam piedero, ne? Padzūd. Gaisā, viņi vairāk apakaļ negriežās. Jā, bet tas jau ir ierēķināts, taču, ka tie zudumi, jā, kas būs izgarās. Jā, tas ir daļai ierēķināts, bet tomēr ne visi. Otrs faktors ir tas, kad šie izgarojumi, nu, nonākot atmosfērā, nepatīk apkārtējiem iedzīvotājiem. Jā, no tā. Viņiem jāteic deguna ciet, cik ilgi. No jā. Viņi dzīvo tur, dzīvojami rajonu, teiksim, lielākā vai mazākā attālumā. Nu, šiem vēju viņš atnes un viņi jāelpo. Viņiem nepatīk. Nu, ko viņi dar? Viņi protestē. Jā, nu, praktiski tas jau ir osts rajons, vai ne? Tas, kas jau būtu tā kā drusku tālāk, nu, diez vai, tur tā, tas deguns būtu uzreiz jārauc, jārauc un jāskatās, ne, kad ir tāds smaka jau, tur neiezis tur 2-3 km attālumā. Vai varbūt arī iet? Nu, kādreiz var aiziet ar. Arī, jā. Var aiziet, jā. Kāds vējs pūs, jā. Tas viss atkarējas no atmosfēras apstākļiem, no vēja virzieniem, no tikruma, un arī no pašas būtības, kas tas ir pa šķidrumu. Nu, ne? Nu, jā, bet nu, mēs runājam pa šķidrumu, es domāju, ka tu droši vien gribi runāt arī tieši pa Latviju un par Rīgas ostu varbūt, vai Ventspils ostu, vai Liepājas ostu. Par tādām lietām droši vien tu gribi runāt, jo tās kraus jau tā nāk cauri Latvijai, jā? Jā, tad bez šobam Ventspili noteikti jāpiemin, arī Liepāja. Ventspili notiek diezgan ievērojami šīs šķidri kraus transports šurp un turp. Nu, un Rīga arī neatpaliek daudz ko. Bet tas nav pats būtiskākais. Vienalga, kurā ostā tas arī nebūtu šis process, nenotikt. Šī izgarojuma ir nelabvēlīgi, kā teicu, jau iedzīvotiem, un arī pašiem varbūt īpašniekiem kraus pazūšam. Tātad, ko šeit varētu darīt? Vispirms ir iespēja, tehniskā iespēja šo kravu, nu, šos izgarojumus
samazināt. Kondenzēt, ne? Ah, tas ir var salīdzināt ar gandrīz vai kanģi dzenamo aparātu, ne? Kad nonāk tie tvaiķi nonāk kaut kā augsta vidē, viņš tiek kondenzēts un varbūt pēc tam vēl nofiltrēts. Un samazināt. Jā. Bet tas ir tikai daļēji samazināšana. Nu, daļa. 100% neeksistē pagaidā. Jā. Nu, tehnoloģijas vienmēr iet uz priekšu un attīstās. Tagad otrs veids ir, kā samazināt šos izmešus, ir pareizi organizēt šo procesu lejamā. Un tas ir tā. Ja lejam ātri iekšā vai ārā, pie lielākā ātruma notiek vairāk izgarojumi. Bet tā kā pretējais, tas pagarina laiku, kas neizdevīgi maksātājiem. Jo katra stunda ostas iekraušanas procesē maksā diezgan ievērojamas summas. Kurš paslēk te nosauks, bet tas ir tiešām tūkstošās jau vietā. Tātad kuģi īpašniekam ir izdevīgi, lai tas notiktu ātrāk, vai ne? Bet no ekoloģiskā viedokļa no šos, no, teiksim, šo smaku, kā varētu dušu krupi nosauktas, viedokļa jābūt citādāk, lēnāk. Bet to varam panākt ar dalītu, tas ir tā, pildot vairāk cisternas vienlaicīgi, bet ar nelielu ātrumu. Tātad, principā, tas ir, zinām, mērā organizatorisks jautājums ir. Bet tas viss atkarējas, sako, tās šīs iespējas atkarējas no kuģa tipa. Nu, un arī otrs tehniskajiem iespējām, ko viņi spēja tehniku sniegt, ne, pievienot un tā tālāk. Jā, nu, bet tās šķidrās kraus, tās pamatā, nu, tu saka, runā pa kuģa tipiem, tā pamatā tie laikam ir kā, tā kā tankeri, jā? Jā, nu, tos sauc, mēs visus sauc par tankeriem. Jā. Es varbūt nepieminēju vēl vienu tādu lietu, par tām, runājot par tām smakām, kas uztverās. Ir tās ķimiskās kravas ir tādas vienas, kuras nelielu molekulu daudzumu mēs uzreiz savožam. To ir koncentrācija. Jā. Mēs savožam, te ir daudz un mums nepatīk. Bet ir citas kravas, ķimiskās, kuras lai savostu vai lielu koncentrāciju, bet mēs nejūtam. Jā. Mūsu receptori neuztver, ka tas ir. Bet tajā pašā laikā tā bīstamība ir, jā? Viņas var, tā sakot, nu, indēt, kā mēs sakam, jā? Jā. Rūpīgi jākali izsakot. Lēnu un pamazām. Lēnu un pamazām. Mēs nemaz nesavodamies, viņu neuztraucamies un mēs elpojam šo iekšā. Jā. Tā būtu tā otrā problēma. Runājot par intensitāti. Tad mūsu zaļā kustība ir uzņēmusies kādu projektu. Nu, un šajā projekta ietvaros mēs mēģināsim atrisināt teorētiski, kā samazināt šos izmešus. Pie tam tas viss būs saistīts ar normām, kā jūs saprotiet. Ja es iepriekš jau teicu, kad šie izmeši ir neizbēgami, tad jāpastāv normām, kas viņas reglamentē. Cik tad var, cik tad drīkst. Tas tāpat kā uz ielām automašinē jums braucat normas. Nu, un tad mēs mēģināsim izmantot savus ieteikumus un paralēli noskaidrojot ar laboratorijas iekārtu paralītību, ne speciāli. Nu, vai mēs esam pārkāpuši, sasniegus normu, samazinājuši zem normas vai nē. Ja mums tas izdodas, tādā gadījumā ir
Nākošais solis būtu ķerties pie attiecīgā, neteiksim, likuma, bet kaut kādu normatīvo aktu izmaiņām, kas liek rīkoties ostam tā un tā, tikai tā. Tas gan būs pretrunā varbūt ar šīs kravas īpašnieka ekonomija, man tas viņam nedarēs, bet lai nodrošinātu tiešām šo apkārtējo iedzīvotēju, tuvo vai tālo dzīves apstākļus. Un nu, tas jau būtībā ir drošības jautājums. Ja? Tas ir tāds, jā, varētu teikt, tas jau ir drošības jautājums. Jo, ja tur būs kāda no tām vielām, no tiem šķidrumiem ar tādu lielu tvaikošanu un ar tādu indes piedevu, ja, kas varbūt arī sākumā, varbūt tas aromāts nav tik spēcīgs, bet viņš ir ļoti indīgs, ja, un viņš varbūt arī vēlāk kaut kādā veidā uzkrājās tur organismā un tā, es domāju, par tādam, tur jau ir ļoti svarīgi viss tas kraus izzināt, pārzināt, ja, un zināt arī to kravu bīstamību. Un tur jau arī laikam ir jābūt diezgan lielām un plašām zināšanām par šajā laukā. Nu, un kā tu stāsti, vai ne, tā reglamentēšana, tā ir ļoti būtiska, ne? Jā, tur jums pilnīgi taisnība. Nu, mēs savu kolēģi Andersonu, kurš bija savā laikā līdz iziešanai pensijai Latvijas jūras administrācijas sevišķi bīstamo kravu inspektors, viņam šīs zināšanas ir. Es savā laikā biju vadošais kuģu konstruktors, pats kuģu sistēmām tieši specializējies ar 21 gadu pieredzi. Nu, tas arī varbūt liekams lietā būtu kaut kur. Nu, kā tās viņam mēs mēģināsim to darīt. Jūs pieminējāt par tā kravu, nu, šī šidruma indīgo iedarbību. Nu, varētu salīdzināt tā, kādreiz mums bija stipri etilētais benzīns, vai ne? Jā. Tas skaidrs bija katram, ka viņi ilgstoši elpoja, tu tiešām saindējieties. Baltas, tas arī labi. Jā, citi ošņā liek uz galvas, jā. Bet, teiksim, dīzeļa degviela. Jā. Smird gan, jā. Bet nav tik traka. Es strādāju, teiksim, 10 gadus es strādāju uz kuģiem, nu, no mehaniķi katru dienu bija saskarē ar šīm smakām. Bet tas neizraisa tādu saslimšanu. Nu, pieredz pamazām pie tām smakām. Jā, vai sākumā. Pie visu pieredz. Tas jau gan situācija. Nu, tātad te būtu darbs arī konstruktoriem, kas varētu varbūt atrisināt vienkāršākus aparātus, kuri kondensē šo tvaikus. Ir vēl zināms, kad no teiksim, jūrnieku stāstījumiem, ka šī problēma dabīgi pastāv arī visās citās ārzemes ostās, un tikai retās tiek pielietoti šie dārgie aparāti. Tie izradās tiešām dārgi. Tas process kondensēt. Jā, bet nu, tu runā par visām šīm problēmām, tad es saprotu, ka ir kaut kāds manu projekts vai projekts kaut kādas skices vai kaut kāds projektu uzdevums, ja, lai samazinātu šos. Ir tāds, ja, pašlaik, nu, kā teica, zaļajā kustībā. Nu, es izteiktu citādāk. Jā.
Vides aizsardzības fonds izsludināja konkursu uz dažādiem tādiem multi projektiem, kas būtu vērts kaut ko, kaut kādu vides tīrību un tā tālāk. Ja? Nu un uz šī pamata Latvijas zaļā kustība, teiksim, mūsu grupa tehniskā, eko projekts viņi saucās, uzņēmās izveidot šādu, nu, iesaistīties šajā konkursā ar savu projektu, ar savu piedāvājumu. Jā, jā. Nu, pa priekšu bija jāizpilda tāds projekta veiktspējas un kompetences selšanas kontaktātas koncepcijas. Te viņi man priekšu. Tas tāds savu veidu tests, jā? Nu, tas tāds, jā. Ko tā jūs īsti gribiet? Jā, jā. Ko jūs varat veikt un ko jūs varat piedāvāt? Nu, un ja šie tematiskais izvērsums, kas te minēts iekšā, ir pieņemams šī konkursa organizētājiem, šī gadījumā vidus aizsardzības fondam, tad viņš vai nu, atbalsta šo koncepciju, vai norāda, ja viņam nepatīk. Uz tā pamatu, ja viņš tiek atbalstīts, tādā gadījumā mēs izstrādājam jau savu projektu, un ar konkrētu piedāvājumu, nu, sīkāk izvēršot un tā tālāk, nosaku darbu plānu, kurš būs šī gadījumā būs 12 mēnešu garumā, nu, visu izmaksu tāmes, izrēķinām, cik tas maksās un tā tālāk. Nu, un tad vidus aizsardzības fonds lem, vai atkal šis piedāvājums ir viņiem Vajadzīgs. Jā. Derīgs, un viņi spēja samaksāt to, ko mēs esam paredzējuši. Tāmē. Jā, jā. Nu, šajā gadījumā mums sanāk 24 tūkstoši, jā. Uz šādu projektu 14 mēnešos. Nu, tā kā tagad vēl atbildi nesam saņēmuši un esam gaidošo režīmā. Tik līdz saņemsim, mēs ceru, ka tas varētu būt šajā mēnesī, mēnesi laikā mums jāsaņem, mēnesi beigās varbūt, nu tad no māja mēneša mēs ķersimies jau klāt pie projekta izpildes. Kā nu mums tas izdosies? Cerams, ka izdosies, jo mēs esam apņemības pilni. Nu, man priecē šī šis optimisms, šī apņēmība, jo nu, gal galā tur arī nemaz savādāk nevar rīkoties, jo tā bīstamība pastāv ļoti liela apkārtējā vidē, un es sapratu, ka tur ir tās trīs nozīmīgākās Latvijas ostas, Liepāja, Ventspils un Rīga, kur tas apdraudējums vai iespējamais turpmākais kaitējums nu, ir tādā tiešā tūmā, vai ne? Mums jāņem vērā, kad pieaugot šādā veida bīstamībām, pieauga arī prasības pēc cīņē pēc tām, vai ne, starptautiskā mērogā. Un tu taču arī noteikumi jau tagad paredz. Konvencijas taču arī starptautiskas. Jā, IMO noteikumi paredz, jā, kad ir jāveic tādas un tādas darbības, lai tas nenotiktu tādā līmenī. Un ar vien šīs prasības paliek stingrākas, kas saku piegriezt uzgriezņi stingrāk ir. Un es domāju, ka tas ir pareizi. Tāpat tas salīdzinājumā var teikt, kad arī pēc taisim, automobiļu izmešiem gaisā, kas ir notiek tas pats ar vien stingrāk prasības. Par to jau bija arī tas automobiļu firmas ielais bums tur. Jā. Tā, ko te varētu vēl piemitināt, Ģirt, kāpēc tu nerunā par lidmašīnu radīto piesārņojumu? Lidmašīnas, transporta lidmašīnas un kara lidmašīnas, kas lidinās pa debesīm, ja tikai transporta lidmašīnas, es neatceros, kopā gada laikā 700 miljonu tonnu
šos te atkritumus gaisā izpūš no viņu, no degvielas dedzināšanas. Tie ir galvenie, tie, kas taisa tās ziepes. Un kuģu dzinēji arī principā, ja, jo tie ir jaudīgi, tie tūkstošiem zirga spēka, tas ir vairāk nekā viss Rīgas automašīnas kopā salasīts, tur pāris lidmašīnas debesīs, kas lidinās. Kā tu tās domā kontrolēt? Vajag cīnīties ar to galveno lielāko ļaunumu, nevis tur tās sēnals sīkums ķerstīt? Atbildi būs tāda, ka mēs varam cīnīties tajā jomā, pa kuru mēs esam speciālisti. Mēs esam speciālists kuģi jomā, kuģošanas. Es pārzinu kuģi sistēmas, viņas iespējas, bet absolūti nejēdzu neko no aviācijas. Un tāpēc neķiros pie tā, Te nevajag iekt no aviācijas. Tu esi tas zaļais, un es tev teicu, 700 miljonu tonnas gadā visas pasaules lidmašīnas, kas lidinās, ja, satais šīs ziepes. Tāpēc tam 700 miljonu tonnām, ja 1 miljonu tonnu visu to pārējo vēl saliekam klāt, 1-700, nu tas ir, nu, kā saka pirdienas jūrā, nu vairāk nekas. Nu, ko tad tur cīnīties? Na jā, mēs šajā raidījumā nu, iesākam runāt un runājam par to projektu un par tiem uzstādījumiem un par tiem mērķiem, ko var izdarīt šajos te ostu akvatorijos, ja, šajos te kuģos un kā ierobežot šo izmešu skaitu, šo skaitīgās vielas un daudzumu, ja, un lai arī tā intensitāte būtu daudz mazāka, ja. Un tāpēc es saprotu, ka Dirds Ozoliņš ir speciālists šajā jomā, un mēs tāpēc arī paliksim mani šajos ietvaros, ja. Tas, ko Jūras Lapinskis saka par aviācijas piesārņošanu, ja, tas patiešām rada milzīgu postu visā pasaulē. Un Dirds Ozoliņš noteikti ir aizstāv zaļo kustību un ir par to, lai varētu kaut kādā veidā to procesu ietekmēt. Bet ir jau daudz variantu, ir ekoloģiski projekti, tāpat kā Skyways, kurā, kas varētu ļoti ekonomiski izdevīgi un ekoloģiski tīri dažādas jautājumas risināt, un tie arī praktiski notiek ar milz ātrumiem. Jā, nu, es varbūt tādu maz tādu komentāru un jautājumu vienlaikus, vai ne? Jo faktiski galvenais jautājums ir tas, kā, ko varētu atrisināt, ja tu saka, tagad ir tas jāgaida zināms laiks, vai būs atbilde par to, vai mēs to varam darīt, vai nevaram darīt, ja? Jā. Jā. Tātad atgriežoties tā, ko mēs spējam, es teicu, darīsim to, ko katrs prot. Jā. Es būtu ļoti pateicīgs, ja mūsu zaļā kustībā parādītos tādi, nu, uzrastos tādi speciālisti, kas varētu šo Lapinska ierosināto problēmu atrisināt. Mēs tikai mēsim būt aplaus vētre, mēs jā. Darīt, bet darīsim to, ko katrs mēs protam. Tātad. Nu, mums ir doti tagad nozīmēt ceļš, doti uzdevumi, paši sev mēs uzdevām faktiski, un tie mums ir apstiprināti, nu, tad arī ķersimies pie tiem klāt. Nu, tas varētu būt arī viss. Jā, var piebilst to, kad šī projekta ietvaros, mēs esam paredzējuši, nu, tādas četrus seminārus organizēt, divus Rīgā, vienu Ventspili un vienu Liepājā. Tiem darbiniekiem, tiem ostu speciālistiem, darbiniekiem, kas rīkosies ar šo tehniku un organizēs šos izkraušanas, iekraušanas procesus. Nu, tā būtu. Tas būtu apmēram noslēguma daļā. Jā, nu, te es saprotu, ka tas darāmais ir vēl ārkārtīgi daudz, jā, un, nu, tas varbūt tāds optimistiskākais termiņš
kad tu varētu, nu, kā tev izliekās, kurā brīdī tas projekts varētu sākt, nu, tā realizēties, ja viņam būs tā zaļā gaisma? Nu, tā tad, sākot no māja mēneša, 14 mēneši paies projekta laiks, un tad viņš sāksies realizēties. Nu, skaidrs, tad mēs esam nonākuši pie tā, ko mēs arī gribētu dzirdēt, kā cik ilgs laiks tur būs vajadzīgs, lai varētu to projektu realizēt. Nu, tad es novēlu Ģirtam Ozoliņam, zaļās kustības aktīvistam un vienam no līderiem un vadītājiem, lai veiksmīgs ir šis projekts un lai mēs pasaulē būtu dzīvot daudz drošāk un daudz veselīgāk, es tā varētu. Šie novēlējumi piederētos arī projektu vadītājiem Edgaram Andersonam. Nu tad tā, lai tas arī mums visiem piepildās. Paldies par to, ka... Paldies, ka uzklausījāt mani. Jā, nu un uz tikšanos mūsu turpmākajās raidījumos. Šeit tādā uzklausītāja lomā bija arī Ins Heidemans un Juris Lapinskas te deva dažādus ieteikums, kā varētu arī labāk rīkoties, vai ne? Un uz tikšanos turpmāk.